Labdien, Osvald. Kā jūs jūtaties, kādas ir jūsu gaidas un cerības jaunā Rīgas teātra būvniecības sakarā? Kā es jūs teikšu, ir baigais stress. Baigais stress. Nu, tā nav celtniecība, jo te mums saka, mēs beigsim 11. martā, te septembrī vai vēl kaut kad. Nu, es varu, nu tas... Tad, kad tu kaut ko mūrē, tā kā kaut ko metini, tā kā lej pamats vienalga vai skrūvē reģips, jā, nu tev jābūt kaut kādai tādai sajūtai, ka tas ir tavs, ka tu zini, kam tu to dari. Un te kaut kā sūdīgi tā sajūta, sūdīgi. Es taču te visu mūžu esmu nostrādājis. 26 gadus es esmu cēlis šo teātru, faktiski tas ir mans teātrs, jā. Sieviņu satika arī. Tā mums dēls piezina Egils. Egil! Pāc! Arī strādā tepat un arī jau. Arī viņš atrāda te sieviņu. Tā kā mums te tāda dinastija, var teikt, izveidojusies. Jānīca. Mazdēls. Būs celtnieks? Nezinu, vai Jānīca arī grib būt celtnieks. Man pateiks kaut ko. Jā, nu. Egils tāds. Mazrunīgs ir jau, nu, es saku, tā jau nevienam nav labs garstāvoklis, sakarā viss šito te. Man ir tikai viens lūgums, nekustamajiem īpašumiem vai valdībai, vai es nezinu kam. Lūdzu, nebeidziet šo būvi, atstājiet to celtniekiem, ļaujiet arī Jānītim pabūvēt jauno Rīgas teātru. Lūdzu.